Re! Viss ēters ir te! Daļa Latvijas jauniešu vēlas pamest Latviju. Tā secināts jaunā pētījumā, šovasar veico starptautisku aptauju 9 Eiropas valstīs. No Baltijas valstīm tajā piedalījās gandrīz 4000 jauniešu. Kā norāda pētnieks Mārtiņš Kaprāns, Latvijas jauniešu vidū parādās satraucoša tendence. Aizbraukt vēlas aptuveni 4. daļa. ASV, Vācija un Spānija – tās ir trīs populārākās valstis, uz kurām vēlētos doties dzīvot Baltijas jaunieši. ASV ir vienmēr bijusi viena no tādām valstīm, kas ir pievilkusi Baltijas migrantus. Un ne tikai tāpēc, ka tas ir darba iespējas, ir, kā varētu padomāt, bet no ASV jau ir ar to savu spozmi un ar kaut kādu varbūt savu filmām un savu popkultūra iegūst tādu, nezinu, tādas iekārotās valsts tēlu. Vācija, es pieļauju, ka lielā mērā ir saistīta ar darbas, ar savu darba tirgu. Protams, arī Vācija tur algas un vispārējais, bet arī darba tirgus, jo no Latvijas arī paša laika, ja nemaldos, tas ir top trīniekā Vācija, ir no valstīm, kurās strādā Latvijas iedzīvotāji. Latvijas jauniešiem populārākās emigrācijas valstis ir apvienotā Karaliste, Vācija un Nīderlande. Šajā aptaujā piedalījās 1200 Latvijas jaunieši. Aptuveni vienādās daļās būtībā mēs varam runāt, ka ir tādi, kuri nekādos gadījumos neplāno vispār aizbraukt. Tie ir 26% un ļoti līdzīgi 24%. Ir tādi, kuriem ir ļoti stingra vai spēcīgi izteikta vēlme pārcelties uz citu valsti. Potenciāli, jā, savos darba nolūkos. Kāpēc tieši? Lielāka izaugsmes iespēja manā darba vietā – Spānija. Tāpēc, ka tur biju atvaļinājumā un ļoti iepatikās Spānijas klimats un sabiedrība kopumā. Nē, viennozīmīgi nē. Kāpēc? Šeit pat ir labi. Vienkārši jāspēj novērtēt visām valstīm noteikti savas grūtības. Vienkārši visiem cilvēkiem liekas, ka kaut kur citur ir labāk, bet īstenībā ir jāatrod tas labums arī šeit. No Amerikas, domāju, vairāk. Kāpēc? Jo es jau tur pabijis, tā kā jā, uz mēnesi es biju. Pēc centrālās statistikas pārvaldes datiem no 1999. Gada līdz 2020. Gadam migrācijas kopējā līkne ir negatīva. Izbraucēji no Latvijas ir vairāk nekā to, kuri atgriezušies. Visvairāk no Latvijas izbrauc cilvēki darbaspējīgā vecumā – no 20 līdz 39 gadiem. Tad 20. Gadā ieradās Latvijā 8,8 tūkstoši, devās prom apmēram 12 tūkstoši Latvijas pastāvīgo iedzīvotāju. Tikmēr Igaunijai un Lietuvai migrācijas kopsavilkums ir pozitīvs, kas nozīmē, ka cilvēki vairāk atgriežas. Emīls Višķers, Mariks Ēķis, RTV.